Mēs turpinām ar grupu astronautu, kurai jau pēc dažiem mēnešiem šajā rudenī iznāks jaunais albums, septītais albums, kurš tā arī saucās, 777. Bet nepacietīgākie fani jau tagad var gūt zinām ieskatu jaunajā albumā, noklausoties no jau laikam trešo singlu no tā dziesmu Ielīmēts. Zinātājiem astronauta, protams, saistās ar Māras Upmanas Holšteinas balsi, taču dziesmā. Dziesma Ielīmēts ir duets, jo astronautiem šoreiz ir pievienojies arī mūziķis Goran Gorev, jeb Jānis Holšteins, un šobrīd viņi visi ir šeit pie mums studijā. Labrīt! Prieks jūs redzēt uz dziesmas svētku nots. Kāds noskaņojums? Nu, arī mēs mīlam dziesmu. Un arī mēs gribam skanēt. mazliet saguris, jo vakar mēs ar Jānis ar citu dziesmu svētkiem turos piedalījāmies koncertā Esplanādē. Tā kā viss ir reizē, bet tā skaits sakārtojas lietas. Tā kā liekas, viss notiek reizē tieši tā kā jābūt. Māra, tagad jums ir tapis duets, bet šis duets laikam ir tikai tāda attiecība formalizēšana, jo gan jau, ka Jānis kā tavs vīrs došiem tur pat vien klāt grupas radošajā darbībā bija arī iepriekšējos gadus. Jā. Visu laiku. Faktiski mēs tieši tā arī jokojam, ka mēs tikai tagad atzinām, vai ne, ka Jānis jau ir bijis klātsošs arī citos albumos ar savu balsi un savām atbalsta pleciem un idejām, bet tad nu beidzot mēs savus autonomās projektu vienības muzikālās esam savienojuši un astronauti, man liekas, pilnīgi visi jūtas, ka tā ir organiska sadarbība, kur mēs jau bijām sen visi pelnījuši, vai ne, es nezinu, puikas smaita un māja ar galvu, ja. Bet es teicu, ka tas joks jau ir tajā, ka es pieļauju, ka lielākai daļai klausītāju tas ir pārsteigums, bet šis ir pirmais duets mums. Jo jā, tas jau šķiet neticami. Kā tā var būt? Ko jūs gaidījāt tik ilgi? Nu, mēs tieši to paši nodomājam. Un īstenībā tas ir vienkārši mans ceļš uz arēnu. Jo astronautiem būs arēnā koncerts 3. novembrī, un lai nebūtu tā, ka mani atstāja aizskatuvē ar bērniem, zin kā, nu, ko tad citu vīrs var darīt? Kā notiek parasti, ja? Protams. Tad bija jāatrod kaut kāda šaura taciņa, lai nonāktu arī uz tās arēnas skatu. Šis, domāju, nedaudz citāds žanrs nekā tā ikdienas radošā darbība, vai nebija grūti ielīmēties tajā sastāvā? Mani ņēma vērā un dziesma atšķībā no daudziem citiem brīžiem, kad varbūt ir kāds galvenais mākslinieks, kurš uzaicina kādu citu piedalīties duetā un dziesmu var gatavot, tad šī dziesma rakstīt kopā un radošajā nometnē un diskutējot un neteiksim strīdoties, bet tomēr izdomājot arī dziesmas vēstījumu, lai nav tā, ka mēs dziedam par mīlestību, kuras nav, vai, nu, kad tevis nav, tad es jūtos bēdīgi, jo, nu, tā parasti dara mīlestības duetos. Tad mēs izdomājam, ka nē, mums jārunā par savu pieredzi, par to, ka mēs arī reizēm nezinām, kā tad tur būs, vai kaut kas ir apsolīts visiem galā. Jā, tas ir apsolīma neko. Šī ir tāda ļoti arī personīga pieredze. Nu, visas mūsu dziesmas ir personīgas pieredzes. Visas bet... runā par to pašu. Jā, bet vispār runājot par to, vai nestrīdējāmies. Es vienā brīdī secināju, ka nu, mums ar vīru savu veidu komunikāciju ar puišiem citādāk. Un tad es sapratu, ka es pēkšu tā kā, tā, vīrs tagad tā un šo. Un es domāju, pagā. Tas ir vīriņš, ar vīriņu citādāk. Tā kā, jo puiši jau mans arī, nu, tā kā, strīd, mēs tā forši diskutējam, viņi var arī man pateikt, nē, bet Jānis ir tik pieklājīgs, un tad man kādā brīdī bija jāatcerās, ka jā, te ir bišķiņi citādāk jākomunicē, nekā mēs esam pieraduši radošajā procesā. Neko, katra jauna pieredze ir pieredze, vai ne? Gaidot vēl tikai jaunu albumu, mēs šorīt ļoti gaidām arī jaunā singla pirmā skaņojuma šeit pie mums. Kas būs pēc visa, kas noiet, vai galā būs medaļa mums? Kas būs, kad kopā būs noiet, cik rumbas izmainīs mums? Un varbūt pabiedēs tikai ik mirklis, kas sašūpot nāks. Un varbūt savēdīs ciešāk, un galā būs atvieglojums. Būs tava roka ciešāk, pie manis līmēta klāt. Būs tavs klusums biežāk, manā ielpā. Būs tava roka ciešāk, pie manis līmēta klāt. Būs tavs klusums. Kas būs pēc visa, kas noiet, vai galā būs medaļa mums? Kas būs
būs, kad kopā būs noiet. Simts gadu piedzīvojums būs tava roka ciešāk. Pie manis līmēta klāt būs tavs klusums biežāk. Manā ielpā būs tava roka ciešāk. Pie manis līmēt klāt būs tavs klusums. Un varbūt vēl citādāk, pat nespēju iedomāties. Un varbūt vēl citādāk, bet varbūt vēl labāk. Un varbūt vēl citādāk, bet nespēju iedomāties. Un varbūt vēl labāk, kas būs pēc visa, kas noiet. Vai galā būs medaļa mūs, kas būs, kad kopā būs noiet. Simts gadu piedzīvojums, un varbūt pabiedēs tikai. Tik mirklis, kas sašūpot nāks, un varbūt savedīs ciešāk. Un galā būs atvieglojums, būs tava roka ciešāk. Pie manis līmēta klāt, būs tavs klusums ciešāk. Manā ielpā būs tava roka ciešāk. Pie manis līmēta klāt būs tavs klusums. Sirsnīgs paldies, un mēs ar nepacietību arī gaidām, ka tas viss jau tādā kompleksā albumā rezultēsies. Šī gada oktobrī.